Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālā aviosabiedrība Air Baltic veiksmīgi emitējusi obligācijas 200 miljonu eiro apmērā. Piesaistītos līdzekļus kompānija izmantos uzņēmuma likviditātes uzlabošanai un attīstībai. 5 gadu obligācijas iegādājušies 100 investori no 25 valstīm. Investoru interese par parādzījumu iepirkumu esot bijusi lielāka nekā gaidīts un tās tikšot kotētas Dublinas biržā. Air Baltic vadītājs Martins Gauss raidījumam Rīta panorāma uzsvēra, ka šādi līdzekļi ļaus uzņēmumam drošāk nostiprināties avio pārvadājumu tirgū. Mums bija veiksmīgs pirmais pusgads, mēs gribam panākt, ka varam droši skatīties nākotnē un mums nav nekāda ierobežojuma. Tāpēc mēs vēlējāmies uzlabot savus finansiālos rādītājus, lai mums būtu pietiekama likviditāte un mēs varētu attīstīties gan no starptautiskā, gan no konkurences viedokļa un īstenot to Destination 2025 biznesa plānu. Līdztekus obligāciju piesaistē uzņēmumus turpina meklēt arī Air Baltic strateģisko investoru.